Tas esmu es. Jūs šodien domājat, kā es te nokļuvu? Nu, tūlīt jūs uzzināsiet. Viss sākās ar vienu parastu telefona zvanu. Beidz zvanīt, ko tu nesaproti, man tūlīt beigsies kredīts. Atvaino, tiešām kaut kas svarīgs jāsaka. Kas? Tavam kaķim slikti palika. Ko? Nē, nopietni, viņš ir apēdis tavu televizoru pulti un tagad nevaram ieslēgt televizoru mājās. Gribējām pastīties multenis kaut kāds, bet nekā nevarējām apstīties, jo nav tās pults. Kaut kas ir jāizdomā. Atbrauksim uz mājām. Eju! Nedrīkst! Kāpēc? Tik tikko nopirk jau mašīnu. Kur tuvākais Narvesen? Nē. Tiešām domā, ka es tev teikšu, kur tuvākais Narvesen? Es domāju, ka bija taisni jābrauc. Nē. Protams, ka nē. Es domāju, ka atpakaļ bija jābrauc. Paklausies. Man tagad ir jābrauc to zobārstu, jā? Saprot, man tagad jābrauc to zobārstu. Man ir pieraksts tagad. Nē, to viss kārtībā. Vienkārši viņš ir atkal jocīgs. Viņš bišķi iedzēra pirms braukšanas. Labi, zinat, ko es braukšu taisni, un tad uz leju. Nu, uģis reāli. Es ar tā domāju. Man šiek tev blusas galvā. Kā? Kā tu zini vispār? Nu... Tu tikši pusgadu neesi mazgājusies. Eju, man dzirdi? Jā. Lieta tāda, ka mēs tavu mašīnu tūlīt nozagsim. Tūlīt pat savācam. Man telefonam kredīts beidzās. Cik daudz jums vajag? Tikai vien. Mam, te baterijas nepārdodas. Sveiki, mani sauc Viktors. Arī jau atceros, tu kaut reāli načo pārdubās vai kaut tik garšīgi bija. Atceries. Es laikam aizmirsu ielēt degvielu visām mašīnām. Beisi ārām, tu līdz izlādēsies dators. Izskatās, ka viņi tālāk nemaz netiks, jo tur priekšā ir pilns ar bērniem. Viņi iet pāri ceļam visi, jo viņi dodas ekskursijā. Lai gan īsti vienalga, lai viņi brauc. Es par to neuztraucos. Tā gan būtu labāk neteicis. Es ceru, ka načo man par šo būs. Nu, izskatās, ka viņi tika garām tiem bērniem. Labi, tad vienīgi, kas uztrauc ir, vai nu viņiem beigsies benzīns. Ja nē, nu tad viņi tiks līdz finišu. Nu, kas viņiem tur ir? Tur ir ātruma ierobežojums, viņi tāpat brauc uz 100. Lai brauc. Nē, viņiem tā jau pašvaldības, visa policija brauc pakaļ. Tas nav normāli. Nu, es nezinu, vai tā bija laba ideja tomēr braukt to maksimu, jo nu paskat, kas notika. Avārijas, policija, brauc pakaļ, vispār. Nezinu īsti, ko teikt. Es domāju, ka būtu brauc labāk uz to Rimī. Tur tik šodien atlaidis.